Pēdējos gados vairākas reizes ir palielinājies pašskaitēm nodarījušo bērnu skaits, kuri vērsušies pēc palīdzības bērnu slimnīcā. Turklāt pieaudzis pacientu skaits ar psihiskiem traucējumiem un depresiju, kas saistīta ar garstāvokļu svārstībām un arī stresu. Tā kā audzis arī pieprasījums pēc psihiatru konsultācijām citās slimnīcas nodaļās, liels ieguvums pacientiem būs jaunā bērnu un jauniešu psihiskās veselības centra ēka, ko tieši šodien atklās bērnu slimnīcā Torņikalnā. Jāteic, daudzus gadus psihiatrijas klīnika atradās Gaiļezerā. Turpmākajās minūtēs vairāk par jaunās ēkas tapšanu, priekšrocībām, kā arī to, cik plaši jauniešiem vajadzīga speciālistu palīdzība. Sarunāsimies ar centra vadītāju Ņikītu Bezborodovu un bērnu slimnīcas valdes locekli Zāni Straumi. Labrīt! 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 Jauniešu psihiskā veselība un tās pasliktināšanās, kas tad īsti rada plaisu, jo mēs nu, dažus gadus atpakaļ varējām diezgan nopietni runāt par Covid radīto, tātad nespēja, nu, ka nav iespējas komunicēt bērniem savstarpēji, jāsēž mājās, bet nu, tomēr vairs nav tas laiks, nevaram visu norakstīt vairs tikai uz Covidu, vai ne? Nu, arī Covid laikā jau tajā brīdī mēs runājam par to, ka īstos tos rezultātus mēs parasti redzam pēc, ne jau tajā pašā brīdī, bet nu, pēc kaut kādas krīzes. Un es domāju, ka daļai pašlaik mēs joprojām dzīvojam tādos nu, dažādu krīžu rezultātos. Bet nu, te jārunā ne tikai par jauniešiem, jo mēs redzam, ka arī pieprasījums kopumā pēc psihiskās veselības dažādiem pakalpojumiem aug arī mazo bērnu vidu, ja tad bērni ar attīstības traucējumu, viņa rehabilitācija, autiskais spektrs. Ja tad, un nu, tas lielais iemesls ir tāds, ka kopumā mūsu kā sabiedrības labklība aug, ja tad bērni vairs nemirst no infekcijas slimībām, ja tad mēs labāk ārstējam, nezinu, chroniskas slimības, cukuru diabetu, onkoloģiju. Un tas nozīmē, ka neizbēgami uz pirmo vietu pakāpniski iziet tieši psihiskās veselības traucējumi. Es zinu, ka vairāk laika iznāk par to padomāt, paskatīties jau pakāpi augstāk, vai kā? Nē, nu tas nozīmē, ka ka tādas pamata veselības vajadzības mēs atrisinām labāk, bet protams, ka nu, tad šai kontekstā psihiskā veselība aktualizējas, un tas ir signāls nu, tādām nākamajiem gadiem un desmit gadiem, un mēs absolūti skaidri redzam, ka taisa nākamajos gados mums arvien vairāk būs jādomā tieši par psihisko veselību un tās izaicinājumu, jo mēs domājam par bērniem un jauniešiem. Bet es atkal tad saprotu, ka tad sanāk, ka tas viss jau vienmēr ir bijis klātesoši, vienkārši šobrīd ir iespēja vairāk to visu pamanīt? Arī tas. Nu, cits jautājums arī, kā es jau pieminēju, vienkārši nu, daudz vairāk bērnu nu, izdzīvo. Ja, tad, ja mēs salīdzinām kaut kādu tur 20. Gadsimta sākumu, ja, tad, un pašreizēju situāciju, protams, ka somatiskā veselība ir ievērojami gājusi uz priekšu un kopumā sabiedrības labklājība. Un tā ir tendence, ko mēs redzam visās pasaules valstīs, ja, tad, ka psihisko traucējumu izplatība palielinās tieši jauno cilvēku grupā. Nu, te ir arī jautājums par to, kā nākt pretī, kā ekspertiem palīdzēt un kā slimnīca, bērnu slimnīca šajā situācijā ir varējusi līdz šim iesaistīties un varējusi un varēs turpmāk. Kā jau pieminējām, tad šodien tiks atklāts jaunais bērnu psihiskās veselības centrs, jaunā ēka Torņikalnā. Kā ar līdzšinējo praksi? Vai bija tā, ka nu, bija galīgi švaki? Vai tā, vienkārši tas būs drusku kvalitatīvi labāk? Kā jūs salīdzināt, Zane, to, kā bija Gaiļezerā pirms tam un kā tagad ir sagaidāms līdz ar jaunās ēkas atvēršanu? Es patiesībā domāju, ka tās ir nesalīdzināmas lietas. Pat tā? Laikam, bet es domāju pat konceptuāli, kā mēs vispār šodien skatāmies uz palīdzību bērniem šajā jomā. Bet, ja es varētu mazliet atkāpties, tad tiešām teikt, ka mēs patiesi ļoti priecājamies, ka tieši šajā, man liekas, tādā ļoti simboliskā laikā mēs varam atvērt bērnu un jauniešu psihiskās veselības centru. Un tiešām es gribu arī izmantot izdevību pateikt paldies visiem, kuri šo palīdzēja īstenot, gan mūsu sadarbības partneriem Veselības ministrijā, Finanšu ministrijā, ļoti daudziem cilvēkiem bērnu slimnīcā, bez kuru iesaistas šis nebūtu realizējies. Mēs varējām šo īstenot pateicoties Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējumam. Kā tas bija tiešām milzīgs projekts daudz gadu garumā un atbildot uz to, kas tad būs labāks tajā mirklī, kad mēs, nu, es domāju, īsti viens vairs neatcerās, kurā brīdī mēs klusībā iedomājāmies, ka bērnu slimnīca varētu apvienoties vienā vietā. Un tas lielais mērķis bija, lai visi tie bērni, kuri ir slimnīcā, saņemtu vienādu pakalpojumu, vienādas konsultāciju iespējas, vienādas izmeklējuma iespējas dažādās jomās, un tagad mēs to varēsim īstenot, pie kam
ne tikai domājot par tiem bērniem, kuri šobrīd tiks stacionēti un saņems pakalpojumu vienības gatvē un līdz tam to darīja Jūglas ielā, bet arī par tiem pacientiem, kuri jau ilgstoši ārstējās bērnu slimnīcā un kuriem arī ir nepieciešama psihiatra vai psihologa konsultācija, es tiešām uzskatu, ka mēs bagātināsimies. Runājot par ēku, ēka ir ēka, jā, tā ir skaista un tā dod tādu īpašu akcentu bērnu slimnīcai, droši vien arī apkārtnējai teritorijai, bet man liekas, ka svarīgi ir par saturu, ko šī ēka satura un mēs esam mainījuši klīnikas mudināta darba organizāciju, kāda tā būs turpmāk klīnikā. Piedāvājot multidisciplināru komandu palīdzību, kas tiešām ir mūsdienīgs pakalpojums, kas atšķirās no tā, kā tas bija līdz tam. Es uzskatu un esmu pārliecināta, ka kompetence bērnu psihiatrijā mājošajā, viņa jau mājo un mājošajā ēkā, un mēs esam ļoti gatavi ar nākamo gadu savas zināšanas un savu pieredzi pielietot ne tikai šajā ēkā, bet iziet arī ārpus bērnu slimnīcas teritorijas un ar metodiskā centra palīdzību kļūt atbildīgi un atbildīgāki ne tikai par tiem bērniem, kas ārstējas pie mums, bet par ikvienu bērnu Latvijā, kuram ir tādas vai savādākas problēmas. Es saprotu, liela ieguvē būs tieši bērni un jaunieši, bet ne tikai arī paši tur strādājošie. Pirmkārt jau vairs nebūs tātad jātērē laiks vizinoties šurpu turpu, bet es arī saprotu, kaut kā īpaši tiek domāts par darbiniekiem arī šīs ēkas. Nē, nu, kopumā, jā, tiešām šie, ko mēs nu, vismaz 7 gadus, ja esam plānojuši un cēluši, nu, ir tāds jauns sākums mums, tad domājot par to pašu struktūru, nu, no vienas puses, kā Zani pieminēja, tad ar pašu to ēku mēs esam arī domājuši par to, ka mēs strādāsim citādāk, un arī tas nosaukums jūs vairs nedzirdat, ka tas ir bērnu psihiatrijas klīnika, bet psihiskās veselības centrs. Ja mēs tiešām gribam iet prom no tāda medicīniska modeļa, ja tad, kur psihiatrs ir galvenais un vienīgais ārsts, kas darbojas patiesībā. Psihiatram ir svarīga loma, bet pamata darbu veic liela komanda. Mēs strādājam tiešām milzīgi lielā komanda ar klīniskiem veselības psihologiem, funkcionāliem specialistiem, audiologopēdiem, ergoterapeitiem, fizioterapeitiem, uzturu specialistiem. Un tā šī multidisciplinārā tā ir parādās. Bet kā ir ar apjomu? Vai izdosies arī vairāk jauniešiem palīdzēt līdz ar to? Ar to pašu jauno centru, tas, ko mēs varēsim bišķiņ citā kvalitātē, es neteikšu, ka daudz lielāka apjomā, jo nu, tas liela vajadzība, ja tad pēc pakalpojuma pamatā atrodas tieši ambulatorē, ja tad un sabiedrība balstītē pakalpojuma jomā, un pārējot uz jauno centru, mēs faktiski arī nelīdz galam aizveram Gaļezeru, jo Gaļezera paliek neliela ambulatora komanda, kas ir tāds pirmais mūsu mēģinājums arī piedāvāt un veidot ambulatoro pakalpojumu ārpus pamata novietnes Torņakalnā. Un tā nākamā attīstība, ja tad, kas ir plānota gan bērnu slimnīcas ietvaros un teritorijā, gan ārpus tas ir saistīta tieši ar nu, plašāku ambulatoro pakalpojumu pieejamību. Ja, tā kā šī jauna ēka centrs nodrošinās vajadzību pēc stacionāra, nu, pēc slimnīcas gultām, ja, un arī pēc ļoti specializētiem pakalpojumiem, piemēram, bērniem ar ēšanas traucējumiem, ja tad mums ir atsevišķi multiprofesionāla komanda, ja tad, nu, un tālāk attīstība ir tieši ambulatori. Vai tiešām prieks par to, ka šis jau 6, ja nemaldos, kopš idejas aizsākuma, pat septiņas gadus lūlotais projekts šodien, gribētu teikt, kulminēs, nē, šodien tas tiks atklāts un pēc tam arī varēs sniegt šo daudzveidīgo dažādu speciālistu palīdzību, rūpējoties par svarīgāko, kas mums ir, bērni, jaunieši un viņu garīgā veselība. Paldies, ka radāt iespēju atnākt šodien, lai priecīga diena un jauns sākums un jauni sasniegumi ar šo jauno centru. Paldies. Paldies. Paldies.